Sieviete ar Kurzemes spēku. Šādu apzīmējumu reiz izvēlējās mana televīzijas kolēģi Ilze Strenga, ievedot savu dokumentālo stāstu par manu šīsdienas radioraidījumu viesi. Sieviete ar Kurzemes spēku ir Māra Lāce, Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktore. Spēks un izturība viņai bija nepieciešama pārliecinot lēmumu pieņēmējus par muzeja rekonstrukciju. Spēks vajadzīgs rūpējoties par mūsu mākslas izcilāko vērtību – saglabāšanu. Izturība noder, lai panāktu, ka Nacionālais mākslas muzejs ir viena no izcilākajām kultūrvietām Latvijā. Māras Lāces spēks nāk no viņas bērnības dienu zemes Dundagas, Kurzemnieces raksturs, tiešums un apņēmība. Un arī lībiešu saknes un spīts, lai kādi vēji pūš dižjūrā, Māra kā šlīteres bākas, tauti un mierpilni turpina savu apņēmību, rādīt ļaudīm tagad un saglabāt nākamajām paudzēm mūsu nacionālo mākslu. Es saku labdien, Mārai Lācei, sveicināti. Labdien. Māra, jūs savos darba gados esat redzējusi tik daudz gleznu, skulptūru, mākslas, instalāciju, performances. Kas ir tas pats jaunākais pēdējais mākslas piedzīvojums, kurš jūs ir spējis pārsteigt, licis to atcerēties arī nākamajā dienā pēc redzētā? Pats jaunākais iespaids mākslā. Paldies par jautājumu. Man atbilde šobrīd ir ļoti, teiksim, nesarežģīta, jo es dažas dienas atpakaļ atgriezos no Ņujorkas, kur mans tas jaukākais piedzīvojums tomēr bija atkal mūsu izcilās, tomēr latviešu izcilsmas mākslinieces Vīs Celmiņas jaunākā izstāde, kas ir Metjūs Marks galerijā Chelsea, Ņujorkas. Ņujorkā skatām šobrīd, un man patiešām Vīs Celmiņas darbi atkal pārsteidza. Pārsteidza ar to, nu teiksim, tēmas turpinājumu, izvērsumu zīmējumos un glezniecībā, kas ir ļoti būtiski, viņai parādījušies ir atkal gleznas, un ir nedaudz mainījusies tematika. Zvaigžņoto debešu vietā ir nākušas sniegotas ainavas. Un, nu, teiksim, šī sniega izpēte atkal, kā viņi to ir darījusi, kā tas parādās darbos. Un tas ir viens tiešajos tie glezniecības darbos un arī atsevišķos printos, bet interesanti ir daži objekti, un kas izraisa nenoliedzamu skatītāju ļoti lielu interesi, un man tur bija jāuzkavējās galerijā ilgāk laiku, jo pati Vija Celmiņa sarunājās ar kādu kultūras žurnālistu, kas taisījies rakstīt par izstādi, un es vēroju publiku šai izstādē, kas tiešām reāli nāca, un ļoti daudz bija jaunu cilvēku, kas gan es varēju saprast, tiek atvesti organizēti, teiksim, kā klase, un tad viens no objektiem izraisīja patiesi interesi, jo tā bija virve, kura pati tāda saritināta un stāvēja taisni, un it kā turējās bezgalībā, ja, tā tad neturējās nekur. Un tā virve, protams, nebija tāda virve, tā bija metālā jau tērauda virve. Un šeit parādījās atkal tā sasauce ar Vīs Celmiņas, nu teiksim, 70. Gadu darbību, kad viņai bija šie objekti, ko viņa tāds ikdienas objektus iecēla nopietnas mākslas kārtā, teiksim. Un Māra, ļoti interesanti šo stāstu dzirdēt, jo es galīgi neesmu mākslas cilvēks, bet šķiet pirms gadiem 5-6 biju Ņujorkā. Un tieši trāpīja uz Vīs Celmiņas izstādi, toreiz... Tā bija lielā izstāde viņas, jā. Un toreiz tur bija arī prezidents Levits, un es redzēju, kas ir Vija Celmiņš. Es sapratu, kas ir Vija Celmiņš, redzot sarkano paklāju un Ņujorkas smalko publiku un mediju interesu. Un tad es sapratu, ka
Vai tik viņa nav šobrīd zināmākā latviešu mākslinieca pasaulē? Viņa patiešām tāda ir. Viņa ir arī praktiski visdārgākā, ja mēs tā varam runāt arī tādā naudas valodā. No naudas valodā runāt, es redzēju ziņu vien glēzni, vien no pēdējām pat 3,5 miljoni. Nu tā ja? Tas ir, jā. Tā tas ir. Viņas vārds ir patiešām liels. Nākamais, teiksim, zināmākais ir Imants Tillers Austrālijā mākslinieks, arī ļoti nopietns un vērā ņemams. Bet nu Vija Celmiņš, viņa tiešām ir mūsu zvaigzne un ir ļoti interesanti vēl tas, ka viņa pagājušajā gadā saņēma arī Japānas ļoti nopietnu balvu par sasniegumiem kultūrā, kur pieci personas saņēma tādu balvu un tur bija Japānas princis to visi. Tā ceremonija ir bijusi Tokijā, tā kā tas tāds arī tāds ļoti interesants fakts. Mans pirmais jautājums bija par jūsu pēdējo spilgtāko mākslas iespaidu. Tad jautāšu arī, kas ir bijis pēdējais iespaids, kur jūs esat sapratusi, nē, man nevajadzēja to redzēt, un nevien man, bet arī citiem kaut ko tādu nevajadzēja redzēt. Es neprasīšu varbūt vārdus vai vietas, bet arī varat teikt, ka... Ziniet, ir ļoti daudz sliktas mākslas. Ir patiešām ļoti daudz. Un varbūt to nevajadzētu redzēt, bet... Lai saprastu, kas ir laba māksla, ir jāskatās arī ļoti daudz sliktas mākslas. Un tas ir neizbēgam. Un pieņemsim tai pašā Ņujorkā šobrīd es neredzēju nevienu citu vēl papildus tādu ļoti radošu izstādi, kas mani pārāk uzrunātu, jo bija tāda liela mērenība, teiksim, tā visur visās izstāžu zālēs valdīja tāda liela mērenība, un es pat varētu teikt, ka tās izstādes bija nekādas, ja, ko mēs skatījāmies, bet es tomēr palieku pie tā, ka ir, nu, īpaši manā profesijā man ir jāredz ļoti daudz, un tas nekas, ka ir slikta, arī slikta māksla liek uzdot jautājumus. Par mākslu turpinot, man būtu interesanti dzirdēt jūsu vērtējumu. Šodien esam Latvijas radio sabiedriskajā medijā un nesen sabiedriskais medijas izpelnījās tādu pamatīgu reputācijas triecienu saistībā ar portālu LSM un tā saucamo cūku komiksu, kurš tika publiskots arī Krievijas iebrukuma Ukrainā gada dienā. Un izvērtās liela diskusija, ka arī mākslas valoda ir tāda pati brīvība kā vārda brīvība. Kur jūs redzat, kur beidzas šīs mākslas brīvības robežas? Jo daļa cilvēku teica, tā ir māksla, arī tāda ir jābūt, bet ļoti daudz teica, ka viņu šāda māksla ir aizvainojusi un aizskārusi. Jā, tas ir ļoti komplicēts jautājums. Es akurāt tieši šo jautājumu ieraudzīju mediju, teiksim, informācijās, tad, kad es neatredos Latvijā. Un... Tas ir sensitīvs, diskrēts un ļoti komplicēts, jo no vienas puses mēs nedrīkstam runāt par mākslas cenzūru un kaut kādā veidā ierobežot. Bet manā skatījumā, tur, kur mēs saskaramies ar kaut kādiem šiem noteiktas kaut kādas sabiedrības daļas ētiskiem principiem vai uztveri, nu, tur ir jābūt ļoti uzmanīgam. Un šajā gadījumā lielas sabiedrības daļas. Un tiešām lielas sabiedrības daļas ir jābūt ļoti uzmanīgam, un māksliniekam pašam arī tomēr ir jābūt uzmanīgam. Bet viss vairāk par to ir jādomā tam, kas nu, vai nu to publisko kaut kādā mēdījā, izstāžu zālēs un tā tālāk. Jā, šeit ir jāmēģina šo jautājumu kaut kā sabalansēt ar šo, arī šo mākslas brīvības jautājumu. Jā, tas ir katrā, es gribētu teikt, ka tas ir grūti. Tas ir grūti un katrā reizē tur var būt ļoti dažādi risinājumi. Bet principā arī šādai mākslas valodai būtu jābūt sabiedriskajos mēdījos. Jā, varbūt caur cūkas tēlu, bet tā mākslinieca...
parāda, kā viņi izprot kaut kādas norises, kas sabiedrībā notiek? Es domāju, ka ir jābūt. Nevar no tā arī, teiksim, tā norobežoties, bet tur ir jāsabalansē, kā jau es teicu, jāsabalansē un jādomā, kas ir tas, teiksim, kas visvairāk cieš no tā. Vai kur, kādai, teiksim, arī vai sabiedrības grupai vai kādiem principiem tiek nodarīts pāri ar tādu vai citādu ierobežojumu. Es domāju, ka lūk, tur ir jāsamēro šī te pāri nodarījuma lielums. Un nu, šai gadījumā varbūt, ka to varēja publiskot kādā citā brīdī. Bet ne kara gada dienā. Bet ne tieši kara gada dienā, kas ir jau tāpat par sevi ļoti jūtīgi, un cilvēki visu šos jautājumus, kas ir iesaistīti ar kara darbību, uztver pat tiešām ārkārtīgi sāsināt šobrīd. Ja? Un tāpēc tiem, kas, nu, teiksim, visu to arī publisko, es domāju, ka ļoti nopietni jādomā, kā tas izskatās. Māris sāsināts ir jautājums par ielu nosaukumu maiņu, par pieminekļu noņemšanu, arī mākslinieku izvērtējums, nu nesen bija diskusijas par Smiļģi un atgādinājums, ka viņš ir bijis nevien izcils režisors, bet arī Staļina prēmijas laureāts, tādi bija arī virkne mūsu vizuālās mākslas klasiķi. Sabiedrība šobrīd ir ļoti emocionāla un kategoriska, tā jūs teicāt intervijā Latvijas radio kruspunktiem. Pāris mēnešus pēc Krievijas pilnmēroga kara Ukrainā 22. Gada maijā. Paklausīsimies maz fragmentu no šīs intervijas. Mēs varētu teikt, ka šādi pieminekļi vai šādi memoriāli objekti vai nu, vispār šādas piemiņas vietas, kas ir izveidotas, tās vienmēr vairāk vai mazāk nes līdzi savu veidu ideoloģiju tomēr. Tā noteiktā laika ideoloģija, kad šīs vietas vai šie objekti ir radīti. Un tad ir jācenšas manā skatījumā salīdzinoši toleranti izturēties pret iepriekšējiem vēsturiskiem periodiem, jo tā ir mūsu vēsture, tā ir mūsu dzīve, mēs esam dzīvojuši tajā laikā, mēs esam tam laikam gājuši cauri, un katrā gadījumā ir mākslinieki, kuri šajā laikā ir arī radījuši cits mazākā vērtības, cits vai lielākas vērtības, un es vienmēr gribētu atcerēties un padomāt, kas notiktu, ja pēckara periodā būtu nojaukts brīvības piemineklis. Nu, tā līdz tam nebija. Šeit es negribu vilkt paralēles nekādā veidā starp brīvības piemnekļu, Kārļa Zāles darba, māksliniecisko vērtību un uzvars šī saucamā pieminekļa Pārdaugavā māksliniecisko vērtību. Bet šis objekts nav vienīgais, un Latvijā tādu ir diezgan daudz, un ļoti uzmanīgi vajadzētu pieiet pie tiem pārējiem objektiem, jo nu, varbūt, ka nevajadzētu reizēm ar ūdeni no tām vanniņām liet arī tos bērnus laukā, jo ir diezgan daudz objekti, kas ir patiešām ļoti nozīmīgi arī mākslas darbu, teiksim. Mēs varētu piemērus minēt? Nu, kaut vai Artas Dumpes pie Tukuma nosaukums Ozols. Nu, tas ir ļoti labs, nozīmīgs sava laika mākslas darbs. Jo ir viena lieta šī monumentālā tēlniecība, to nevar ienest muzeja krātuvēs arī praktiski. Tā nav lieta, ko mēs varam iekļaut muzeja ekspozīcijās. Lūk, šādi jūsu vārdi 22. Gada 30. Maijā raidījumā kruspunktā. Jūs toreiz runājāt, ka jācenšas toleranti izturēties pret iepriekšējiem vēstures periodiem. Kā mums ar to veicas? Es tomēr gribētu teikt, ka mēs visu laiku ejam galējībās, un no vienas puses, protams, pienāks situācijas, kad ir
Jā, dara ļoti radikālas lietas, un tāda situācija tiešām reāli pienāca sabiedrībā, kad sabiedrības prasība bija arī ļoti kategoriska ar šo saukto uzvaras pieminekļa nojaukšanu Pārdaugavā. Bija viens brīdis, kad es biju pret šo nojaukšanu, es to nekad neesmu slēpusi, bet... Kas bija tas, kas lika mainīt jums viedokli? Tieši tas, ka šī sabiedrības attieksme arvien vairāk tomēr sliecās uz nojaukšanas pusi un visa šī situācija, kas bija saistīta ar kara darbību. Tas fons kļuva pārāk radikāls un tad kaut kas ir jāupurē. Un tad pienāca tas brīdis, kad bija jāupurē arī, jo man tur tajā ansamblī man uztrauc tikai un vienīgi Aivara Gulbja šī sievietes figūra, ja. Un par to es tiešām ļoti uztraucos, jo es ļoti cienu arī šo autoru tomēr. Bet tad pienāca tas brīdis, kad tas bija jādara, tur nevarēja vairs neko mainīt. Jo tas bija pārāk politizēts objekts. Kas attiecās, teiksim, uz kultūras darbinieku, nu kaut kādiem arī pieminekļiem, kaut vai tas pats nelaimīgais. Puškins Rīgā. Puškins bija vienkārši vājš, ļoti vājš, telnieciski ļoti vājš darbs. Ja? Man, starp citu, nebūtu nekādi iebildumi, ja Rīgā stāvētu kaut kur Puškins, jo man personīgi nav iebildumi pret šiem te kultūras darbiniekiem. Es saprotu, kad ir šo viedokli, kad nevajag šo te, nu, kas vidi, radīt vidi, kas savā veidā runā par šo impērijas, Krievijas impērijas laiku, bet man nepatīk tas, ka pieņemsim ielu nosaukumu tiek mainīti un tiek noņemts viena kultūras darbinieka, lai arī tas ir krievu tautības, krievu kultūrai piederīgā kultūras darbinieka ielas, nosaukums ielai, vārds ielai, un pēkšņi tur parādās, nu teiksim, Vilhelma Purvīša iela. Ja? Tur Gēņevu laikam samainīja. Tieši tā, tur Gēņevu vārdu noņem. Man nevisai, kā saka, pārāk labi interesējošs autors. Labi, Latvijā varbūt Rīgā varētu nebūt Turgeņeva iela, es nekādi nesaprotu, kāpēc tāda ir savā laikā radīta, bet man ļoti nepatīk, ka noņemot šo kultūras darbinieku vārdu, tiek ielikts Vilhelma Purvīša vārds, kurš nebija tā rajona cilvēks, kuru tā Maskavas priekšpilsēta nekādā veidā neinteresēja. Viņš bija tomēr centra cilvēks, un ja viņam mēs meklētu kaut kur ielas nosaukumu, tad es domāju, ka tas būtu pavisam noteikti citā rajonā. Mēs arī esam pauduši rakstiski šo savu neapmierinātību ar to šādu faktu. Bet, nu... Nu, tā ar tiem ielu nosaukumiem mums notiek, jo mans darba kolēģis ir Aicis Valters, Evalda Valtera dēls, un viņš saka, nu, kādēļ tēvam ielu iedeva dreiliņos starp kādām deviņstāv mājām, ja viņam visa dzīve, jaunība, viss bija ar Pārdaugavu saistīt. Nu, lūk, un tur ir tur jau ir tas jautājums par to, ka man šķiet, ka ir ļoti nepārdomāti, ja tas tiek darīts, un, man tā, man liekas, ka tas tomēr netiek pareizi līdz galam izdiskutēts. Tāpat tas ir jautājums arī ar tiem pieminekļiem, ja? Nu, piemēram, ko mēs darīsim ar to nelaimīgo Andreju Upīti, ja? Protams, ka tur veidosies šī koncertzāle, arī, protams, ka tā vide pārveidosies, un kaut kur tas Andrejs Upīts būs jāliek. Kāds būtu jūsu piedāvājums? Es pasaku godīgi, es nezinu.
Es tiešām nezinu. Jo, tur bija idejas, kas sašķelt uz pusēm nu, arī. Tas ir Telnieka Drulles ideja, jā, ko varbūt var kā arī realizēt. Bet tad ir atkal ļoti pareizi jānokomunicē un jāsaprot, kāpēc tas tiek darīts un kādu vēstījumu savukārt mēs atkal gribam dot. Nu, jāsaka jau, kā ir tam nākamajām paudzēm. Jo nomainās dažas paudzes un tad vairs neviens nezin, kas ir vispār, kas ir tur apakšā, ir, aiz muguras ir palicis. Tas tāpat kā ar to pašu nelaimīgo smiļģi un bindas foto uz Jaunā Rīgas teātra, tātad rekonstruētās ēkas fasādes. Protams, ka nebija smiļģis jāliek smiļģi foto atpakaļ, jo tas ir pavisam cits teātris, pavisam cits laiks, pavisam cita situācija un nekādā veidā nav nepieciešams likt ar to smiļģi. Bet kā tas tika nokomunicēts? Es esmu drusciņi pat pārsteigta, ja? Jo nejau šis te, ka viņš bija Staļina prēmijas laureāts, nosaka to, vai mēs liksim bindi, fotos uz fasādes vai neliksim. Jo šādā veidā, ja mēs skatāmies, protams, ka mums tad mēs varētu aizliegt praktiski visu, nu, teiksim, padomu laikā, mākslas vēsturi arī, un atstāt tikai atsevišķus dažus autorus, kurus kaut kā nosacīt, mēs varētu pieskaitīt pie disidentiem. Kaut gan Latvijas mākslā tāda disidenta kustība praktiski gandrīz nebija. Ja? Nu, ir daži, ko mēs varētu izcelt. Bet, jā, te ir tas jautājums. Un, redziet, nav jau mums arī, te ir akadēmiski, es gribētu teikt, mums nav uzrakstīt vēl padomju laika mākslas vēsture. Mums nav salikti, nu, teiksim, akadēmiskā izpētē veikti secinājumi par arī šo laiku. Pārāk daudz ir vēl, kā saka, šai saulē. Autori, tas ir viens. Otrs, mūsu tomēr vēsturiskajā atmiņā šis laiks vēl ir pārāk tuvs. Ir jāpaiet kaut kādam noteiktam periodam, lai to visu, nu, varbūt izvērtētu neitrālāk, jo šobrīd mēs nevaram pieiet neitrāli šim periodam. Mēs pārējam vēlreiz, es atgriešos pie tā, ko es teicu nepilns divus gadus atpakaļ, ka mēs pārāk emocionāli pieejam šiem jautājumiem. Bet tas ir loģiski, tas ir saprotami, jo tāpēc, ka mēs esam iekšā šajā visā. Tad, nu, es piemetīšu vēl vienu stāstu, kur arī mēs sabiedrību liela daļa vērtē emocionāli. Šo stāstu var nosaukt divos vārdos – Avena porcelāns. Wow. Un tas arī piemērs, kā politika, kā 22. februāris ir mainījis akcentus. No arhīviem man būs pirmais sižets no Latvijas televīzijas arhīva 2014. Gada. Un toreiz 14. Gada septembrī Piotrs Avens ierodas arī savā senču dzimtenē un atved savu unikālu pirmskaru latviešu mākslas porcelāna izstādi, un tā tiek izstādīta arī Madonas muzejā, un toreiz jūs, Māra, arī tur bijāt klāt. Es tur biju, es tiešām tur piedalījos, nenoliedzu. Un palūkosimies uz šīs izstādes atklāšanu 2014. Gadā. Jūs liek austīts būs. Romāns Suta, Aleksandra Beļcova un Sigismunds Vidbergs ir tikai daļa no unikālās Rīgas mākslas porcelānu kolekcijas, ko izdevies savākt Pēterim Avenam. Tikšanās reizē Pēteris Avens neslēpa, ka viņam pieder iespaidīga krieva un padomu laika porcelānu kolekcija, taču latviešu porcelāns nācis kā atklājums, ko nezvai būtu ievērojis, ja viņa saknes nebūtu saistītas ar Latviju. Diez vai es to būtu ievērojis. Katrā ziņā pavisam noteikti jau nebūtu sācis kolekcionēt. Ievērojis varbūt tomēr būtu, jo tas ir ļoti interesants. Avena kolekcijas unikalitāte ir novērtējuši kā mākslas zinātāji, tā arī izstādes apmeklētāji, kam ir iespēja aplūkot arī porcelāna apgleznošanas darbnīcas Baltars darbus, kas iekļauti Latvijas kultūras kanonā.
Īpašu gandarījumu par trauslo mākslas kolekciju pauž muzeju ļaudis, uzsverot, ka muzeja krājumi nekad nespēja uzņemt tik daudz unikālu, retu mākslas eksponātu, kādus ir spējuši sakrāt kolekcionāri. Jā, šis porcelāns tiek uzkrāts muzeju kolekcijās. Bet muzeja kolekcijas nekad nevar paņemt visu, un tas arī nekad nav vajadzīgs. Un tādā ziņā šī kolekcija, Piotra Aven veidotā kolekcija, patiešām ir unikāla. Tikšanās reizē Madonas muzejā daudz pateicības vārdu tika veltīta arī labdarības fondam Paudze. Madonas pievārtē uzņēmējs būvē savu ģimenes māju, un Latviju Pēteris Avens ir izraudzījies kā vienu no savām mītnes vietām. Nu, arī ieskats Vidzemes televīzijas sižets, un šis arī ir piemērs vien 10 gadu nogrieznes. Pirms 10 gadiem Piotrs Avens godājams mecenāts, un šobrīd diskusijas, vai viņam neatņemt Latvijas pilsonību, un vēl šis porcelāns pa vidu. Jā, bet tās ir divas dažādas lietas. Viņam patiešām ir izveidota unikāla kolekcija, un to es vēlreiz varu apstiprināt, un nekad es to nenoliekšu. Kad šis fakts atbilst patiesībai. Bet šobrīd ir jautājums par to, kā par viņu, kā par sankcionētu personu. Un tās ir absolūti divas dažādas lietas. Un mēs ar viņu nevaram šobrīd sadarboties, un mēs arī nesadarbosimies, tāpēc, ka viņš ir sankcionēta persona. Ja, kā saka, kaut kāds status mainās, kaut kādā citā pozitīvākā virzienā vai kas, tad, protams, pa mākslas kolekcionēšanas līniju un šīs mākslas parādīšanu var atkal runāt par kaut kādu iespējamu sadarbību, bet tikai un vienīgi tad, ja politiski šis jautājums tiek atrisināts pilnīgi skaidri, jo mums ir ļoti problemātiski, teiksim, ar kultūras procesu un mākslas atbalstītājiem. Un jā, viņa veidotais fonds Paudze bija viens no redzamiem atbalstītājiem, teiksim, mākslai un kultūrai. Arī mums vairākas projekti tika atbalstīti, ne pārāk lielā skaitā, bet tomēr mums šī sadarbība bija ar fondu Paudze arī. Un kolekcija jau paliek, un nu, skatīsimies, kāds būs tas liktenis tai kolekcijai, bet, un ogras gadījums. Kas es tieši gribēju prasīt par ogri, jo it kā jau tas ir izdiskutēts, bet jūs skats pēc 22. februāra, pēc tam, kad Avens Kremlī kara sākuma dienā sēdēja kopā ar Putinu un tiem 20 oligarhiem. Elementā pavisam vienkārši nekādā veidā nedrīkstēja būt runa par šīs kolekcijas izstādīšanu, šīs izstādes veidošanu. Nekādā veidā. Tas nenoņem atkal to kolekcijas, nu teiksim, kvalitāti. Ja? Mēs nevaram runāt, ka kvalitāte kolekcijai kaut kādā veidā tas ietekmē. Bet sankcionēta persona, personas sadarbība ar sankcionētu personu mums Latvijas teritorijā notikt vienkārši nedrīkst. Un tas ir tas, kā tas ogres skandāls izvērsās. Es uzskatu, ka tas ir absolūti greizi viss aizgāja, jo pavisam ir tikai viens iemesls, ka tā tad nekāda sadarbība ar viņu nedrīkst. Un arī kā tas izvērsās muzeja darbiniekiem? Nu, muzeja darbiniekiem tas vienkārši traģiski izvērsās. Izvērsās traģiski, tāpēc es saku, kā tas viss izvērsās, jo šāda izstāde vienkārši nedrīkstē ienākt muzeja plānā. Un tas būtu, un praktiski šobrīd rezultātā ir tā, ka es gribētu teikt, ka ir savā veidā iznīcināts viens ļoti, pieklājīgi un labi darbojošamies muzejs, kāds bija ogras muzejs. Nu, jūs jau sakat, bija izteiksmē. Es saku, bija. Tagad šim muzejam ir jāpierāda, jo praktiski tur ir nomainījušies lielākā daļa darbinieku, nu šim muzejam ir no jauna jāpierāda, ka šis muzejs ir profesionāls un ka šis muzejs spēj strādāt, nu, izpildot tos visus uzdevumus, ko sabiedrība pieprasa.
un sabiedrība plašākā veidā, nevis tikai, nu, teiksim, domas amatpersonas, kuras, protams, var ļoti daudz ko noteikt, jo tāpēc, ka muzejs ir pašvaldības, tātad pāraudzības muzejs. Mārmans, nākamais stāsts arī par muzeju un par mākslu dažādos laika griežos un par mākslu starp dažādiem dzidakmeņiem. Es paskatījos Nacionālajā arhīvā un viens no pirmajiem kino dokumentējumiem, kur ir fiksēts ar kino kameru mākslas muzejs, ir 1952. Gads. Un tur ir kinožurnāls Padomju Latvija un tāds mazs stāstiņš par latviešu mākslinieku jaunajiem darbiem valsts latviešu un krievu mākslas muzejā. Tad, nu, Māra, paskatīsimies, kāds ir fiksēts jūsu mūsu muzejas 52. Gadā. Valsts latviešu un krievu mākslas muzejā atklāta Lielās oktobra socialistiskās revolūcijas 35. Gadadienai veltītā Republikas mākslinieku darbu izstāde. Rīga komunisma celtniem, glezotāju Breikša, Freiteļa un Urbāna kopīgais darbs. Kolhozu dzīves tēmu risinājis Leo Kokle. Vladimira Andrijenko darbs, jaunais pāris tirgu. Līvija Rezevska veidojusi skulptūru Pioniere. Ļeņins bērnībā, autors Gailītis. Korejiete, Viktora Pritkova skulptūra. Skulptoru Alberga un Kaleja darbs, Gorkijs un Rainis. Kārļa Marksa tēlu veidojis Vladimirs Pavlovs. Risins un Krass darinājuši dekoratīvu jubileja šķīvi. Oto Skulmes glezna, Ļeņins Latvijas sociāldemokrātijas 4. Kongresā Briselē 1914. Gadā. Izstādes sekmējis latviešu padomju tēlotājas mākslas ideiskā un profesionālā līmeņa tālāku pacēlumu. 52. Gads, un te mēs arī dzirdam uzvārdus arī Kokle un Skulme un vairāk un mazāk zināmus. Pirmkārt, jau kas ar šiem darbiem daļu ir vēl jūsu kratuvē? Tā, te bija, šis sižets bija ļoti interesants, jo vispār tik šaušalīgā izpausmē, teiksim, šis viss sliktākais, ko mēs varam iedomāties padomju mākslas tai kopainā, nu, es grūtu. Es studijā dzirdēju, skatoties šo sižetu, jūs ik pa brīdiem pie sevas klusumā teicāt šausmas. Jā, es teicu šausmas, jo tāpēc, ka, nu, vienkārši, lūk, te varēju teikt, kad ir vairumā slikta māksla. Kas attiecās uz šiem eksponātiem, tad mums muzeja kolekcijā ir šis Andrijenko darbs, jaunais pāris tirgu, ko mēs rādām. Tas ir viens no retajiem tādiem tieši ļoti formalistiskiem darbiem, tādā ziņā, ka rādat šo te padomju socialistiskā realisma glezniecību visizteiktākā veidā. Un mums vienkārši, jāsaka, godīgi muzeja krājumā pārāk daudz tādu nav, tad šis Andrijenko darbs ir. Ir arī kāds Ļeņina portrets jums krājumos? Mums ir Ļeņina portrets un Ļeņina portrets. Tad kāds varētu teikt, vai tad Nacionālajā mākslas muzejā ir jābūt Ļeņina portretam, nesiet ārā? Kur mēs nesīsim ārā? Pirmkārt, mums ir muzeja krājums, kas ir tā sauktā Nacionālā muzeja krājuma daļa. Un ir savu noteikumu, ministra kabineta noteikumu, kas nosaka, kā ar šo mākslas mantojumu ir jāpietās un kas ir jādara. Mēs nekur neko nevaram nestārā, un tā būtu vislielākā kļūda, ja pēkšņi notik tas, kad ik pa brīdim, ik pa noteiktā laika periodā tiek mainīta vai tīrīta, tīrīta muzeja krājumi. Tas būtu ļoti slikti, jo, nu,
reizēm tie vērtējumi tomēr ir arī ļoti subjektīvi. Un bet tad Ļeņins jūsu pagrabā guļ tur. Ja? Ļeņins mums guļ, mums guļ pelšas, mums pat Staļins ir, Staļina portrets. Mums ir, mēs rādam, mēs spējam radīt arī no mūsu krājumiem to laiku, kāds tas ir bijis. Bet, protams, paldies Dievam, ne viss. Un šeit sižetā parādījās vesela virknē krieviskie uzvārdi, jo tas bija interesanti pēckara periodā. Mākslas akadēmijā iestājās diezgan daudz no Krievijas iebraukušie autori, mākslinieki, ja, topošie, jo viņi bija beiguši arī kargaitas, ja, un viņi bija nonākuši šeit, un tad tas viss noteikti. Un tie autori bija tā izstādē šeit, šajā, ko mēs redzējām sižetā, nu, diezgan traki. Tur tas Marks, un kas tur viss tas bija, tie tēlnieciskie objekti bija briesmīgi. Bet ne tikai briesmīgi. Lietas rādīja Mākslas muzejā, man jābūt objektīvam, bija arī izstādes arī ar mūsu klasiķiem, un kā nākamo es izvēlējos no kinoarhīvu fragmentu no 1972. Gada žurnāla Māksla ir Vilhelma Purvīša simtgade, un šis ir arī laiks, kad Māri jūs ienākat Mākslas muzejā, 73. Mm-hmm. Šis ir, varbūt arī šo izstādi jūs pat atmiņā, nezinu, arī redzējāt, bet šis fragments ir interesants, ka šeit mēs dzirdēsim arī mākslinieka Leo Svempa, tādu mazu ievadrunu un dažu fragmentu no Valsts Mākslas muzeja un Vilhelma Purvīša izstādes. 72. Gads. Purvīša nozīmību vērtē Latvijas Valsts Mākslas akadēmijas rektors, PSRS tautas mākslinieks Leo Svemps. 3. Martā šai gadai paiet 100 gadu, kopš dzimis mūsu tautas lielais gleznotais Vilhelms Purvīts. Viņa jaunrade, viņa sasniegumi glezniecībā ir vesels laikmets, kurš ir iedzelta pūrā mūsu tautas kultūras attīstībā. Sava ilgadējā direktora soļus glabā Latvijas PSR Mākslas muzejs. Gadsimta sākumā Rīga uzsēlusi vienu no graznākajām celtnēm, to izdēļot sauc Purvīti. Šodien ar meistaru tikties nākam Purvīša zālē, kur daudzbalsīgi runā viņa audekli. Mākslinieka mūš nav vieglā jūsmā ieraudzīta skaistuma slavinājums, bet gan apcere, iedziļināšanās. Sniegs liekas neglezniecisks, nedzīvs, neko neizsakoš baltums. Bet lūk, jau gadsimta sākumā Purvītis Eiropas mākslas centros tiek atzīts par pirmo sniega gleznotāju, titulēts par sniega psihologu. Fragments no kinožurnāla, šo es izvēlējos, protams, Purvīša darba dēļ, bet arī tādēļ, ka šis ir laiks, kad Māri jūs verat Nacionālā mākslas muzeja durvis un sākas jūsu laiks muzejā. Mans laiks, tas ir mans personīgais laiks sāks, jā, šai laikā, 1973. Gadā, kad 3. augustā es sāku strādāt muzejā kā gide. Ļoti, ļoti ilgi es neko nenoteicu. Es iekļāvos muzeja, kā saka, saimē, bet es nenoteicu nekādu virzību, jo es izpildīju citus amatus, darbus, un par vadītāju es kļuvu pavisam citā laika periodā jau. Un man ļoti savā veidā uzjautrina šie te fragmenti, jo tas viens no tā 52. Gada, tā bija izstāde, kas bija veltīta tās sauktās Lielās oktobra sociāliskās revolūcijas 35. Gadskārtai, vai 37. Kaut kas tāds bija. Un
Es vēl ļoti labi savukārt atceros, kā mēs veidojām, un tajā es biju iesaistīta, kā mēs veidojam 1987. Gadā izstādi veltītu lielās oktobra sasaskās revolūcijas 70. Gadskārtai. Tā tad arī droši vien bija pēdējā šāda. Tā bija pēdējā, mēs ārkārtīgi nopietni pie tās strādājām tādā ziņā, ka mums bija jaunas telpas, un mēs... Un tāda, bet tāda izstāde bija 87. Gadā jāveido. Es zinu, kā muzeja vadība, kur es toreiz vēl nebiju arī šajā komandā, bet muzeja vadība gāja uz kultūras ministrijas saskaņot atsevišķu darbu izlikšanu. Pat vēl, ja, kas ļoti ātri pēc tam vēl, jau pēc diviem gadiem beidzās jau šādas kontroles. Un kā mēs nedrīkstējām izsūtīt vienu skaistu šīs ekspozīcijas ielūgumu, sagatavotu, jo nu, tas dažām personām tas vienkārši nepatika un uzskatīja, ka tas ir pārāk formalistisks. Tā kā bija ļoti interesants laiks, un par to Purvīti runājot, Purvīts ir bijis izstādīts visos laikos, tas nu gan ir fakts. Tikai es arī skatījos šo sižetu un es redzēju, ka katrā laikā ir savi akcenti, arī uz to pašu Purvīti skatoties. Tā, kā tas tiek salikti. Un jā. Nu šeit es biju izvēlējies mazu fragmentu, tur tajā ievadāja garš stāsts, ka viņš ir krievu mākslas skolas audzēknis. Jā, tieši tas tiek uzsverts. Jā, viņš ir mācījies Peterburgas mākslas akadēmijā, tāpat kā Rozentāls, tāpat kā Johans Walters, bet viņiem, nu kāda tur krievu māksla, Mārta, es tādā raitā solī pārskriešu daudziem gadiem uz priekšu, jums esot muzeja direktora samatā, bet palikšu pie 2011. Gada. Un 2011. Gada janvāra sākumā jūs zvanat pamatīgus trauksmes zvanus par muzeja tehnisko stāvokli, par cauro jumtu, par to, ka tiek apdraudēts mūsu nacionālās vērtības. Nākamais fragments no Latvijas televīzijas panorāmas arhīva, sižeta autora Anda Pastare, 2011. Gada 13. Janvārs. Vēsturiskā celtne Valdemāra ielā ir pirmā speciāla muzejam celtā ēka Baltijā. 105 gadi ir pagājuši bez kapitālā remonta. Iespējams, tas būtu lielisks rādītājs, ironizē muzeja direktora Māra Lāce, ja vien šī ziema nenāktu ar tik dramatiskām sekām. Ziniet, kā tas ir ar tām, teiksim, ūdens pili, ka tā krājas, un tad vienā brīdī tā krīt. Ja? Nu, ir, es tiešām varu teikt, ka šobrīd ir tas brīdis, kad, nu, kad mēs krītam, mēs brūkam. Ja? Mēs tiešām reāli brūkam, jo nu, tik nopietni, kā šoziem mūsu pastāvīgās ekspozīcijas šeit konkrēti Valdemāra ielā nav bijušas apdraudētas nekad. Iespējams, neglītie pleķi pie griestiem kādam apmeklētājam liek nepatikā saraugu degunu, bet muzeja darbinieki brīžam gatavi izmisumā plēst matus. Ūdens apskādētajos izstāžu zāļu stūros gleznes jau sabīdītas tuvāk cita citai, jo daudz rīcības variantu nav. Katru dienu nākam uz darbu, vispār dzīvojam tādā paaugstinātā trauksmes izjūtā, un, jo ir apdraudētas tiešām nacionālās vērtības, jo šeit muzeja pamata ekspozīcijās pie sienām ir mūsu klasika, zelta klasika, darba, ar ko mēs lepojamies, Latvijas mākslas. Un mēs nākam un skatāmies, kurā zālē, kurā stūrī, kurā vietā atkal kaut kas noplīst, noplūst, nokrīt, un kurā brīdī var pienākt moments, kad mums no sienām šīs gleznes ir jānoņem, lai nepakļaut liekam riskam. Jumta konstrukcijas muzeja ēkā ir tik sarežģītas, ka sniegs krājas tādās kā kabatās, ko iztīrīt ir gandrīz neiespējami. Sniegam kūstot, slapjums sūtas iekšā muzejā. Vienīgā cerība muzejniekiem pašlaik ir ieplānotā rekonstrukcija, kurai Rīgas doma naudu ir apsolījusi. Ja kaut kas aizies greizi, teiksim tā, ja, nu var visādas situācijas būt. Ja kaut kas nerisināsies, tad es tiešām saku to, ka nākamo ziņu šī māja vienkārši nepārdzīvos vairs. 2011. Gads panorāmas sižets, autora Anda Boša, par lielajiem mūsu kultūras objektiem un to rekonstrukciju runājot Jaunā Rīgas teātra stāstu, mēs zinām par nacionālo koncertzāli, bet varbūt nav ko sākt runāt. Kā jums izdevās? Kā jums izdevās pārliecināt? Redziet, nu, katrai ēkai ir savs īpašnieks. Un šai ēkai īpašnieks ir
Rīgas pilsētas īpašuma departaments. Tur tā, neprasiet man, kāpēc tieši īpašuma departaments, tur es nekad nesarēju saprast, kā tur dalās, jo mums ir, teiksim, objekti, kuriem īpašnieks ir jā, Rīgas nami. Ja. Un tā interese bija, jo tur, teiksim, šie departamenti ļaudis toreiz, viņi redzēja un novērtēja šo tiešām kritisko situāciju. Un veidojās tai reizē laba sadarbība arī ar kultūras ministriju un bija iespēja domāt par šo Eiropas naudas piesaisti. Un tas viss kaut kādā veidā salikās kopā un praktiski izdevās. Es domāju, ka tas izdevās. Mēs pēc šīs sižeta gan mēs vēl vienu ziemu pārdzīvojām, par praktiski vēl gandrīz divas ziemas pārdzīvojām. Un jā, es gribētu teikt, ka tas bija ārkārtīgi liels grūdienis, jo tas jaunais veidols, kas tika radīts, kurš nav ideāls, nepavisam nav ideāls, bet tomēr iedeva tādu arī grūdienu jaunai pieejai, nu teiksim, lai risinātu atsevišķi muzeja darba jautājums. Bet arī jau negāja viegli, es atceros, tur bija stāsts par tām pulstošajām smiltīm un lietuviešu tiem uzņēmējiem. Un tur visādas aizķeršanās bija. Aizķeršanās bija ļoti daudz, aizķeršanās bija saistīts arī ar būvnieku visām šīm te ļoti traģiskajām problēmām, kas sākās, kas bija, kur paralēli gāja gan Rīgas pils degšana, gan ārprātīgā nelaime Zolitūdes traģēdijas, tā, kur mūsu būvnieks bija, nu, kā saka, arī kā būvnieks iesaistīts. Tā kā bija ļoti problemātiski, bet tomēr, nu, teiksim, strādāja kā tāda vienota tomēr komanda, visi tie, kas tajā objektā bija iesaistīti. Un ļoti, ļoti paši bija, nu, ļoti interesēt visu šī darba veikšanā, lai tiešām tas rezultātos. Un tas, ka šis darbs tika izdarīts 3 gados, tas bija kaut kas neiedomājams manā skatījumā. Un tas bija patiešām ļoti veiksmīgi, jo, kā mani kolēģi teica, ja mums būtu kādi 6-7 gadi jāvelk tā lieta, ja, nu, tad nu, muzeja darbinieki arī nogurst. Un tad pienāk diena, kad atjaunotais mākslas muzejs tiek atvērts. Es pirms mūsu šīs dienas sarunas pārlūkoju arhīvu kadrus no atvēršanas notikuma, un es tur redzu, ka mūsu mākslinieks Džems Kulme paņem jūsu roku un saka, ka mākslinieka īstākā māja ir muzejs, un viņi saka, paldies Māra, ka jūs mums daudziem māksliniekiem esat nodrošinājuši mūsu mākslē mūža māju, un arī no pasākuma, kurš notika muzeja priekšā Valdemāra ielā, es lūkoju jūsu atklāšanas runu, un Māra, es redzu jums dreb rokas, vai tas ir no uztraukuma, vai no pārguruma, nu droši vien jau abi visu kopā, bet mazs fragmentiņš būs no šī notikuma, no Latvijas radio fonotēkas. Šajā dienā jūs iztaujā arī kolēģis Zikfrīds Muktupāvels, un te mēs tā intervijā šiet arī nedaudz to nogurumu sadzirdēsim. Vai jūs neesat no ilgojusies to mazliet bez mākslas un bez muzeja? Bez muzeja, muzeja darbinieks laikam nav nekad, jo tad, ja mēs aizbraucam arī uz ārzemēm, tad tik un tā mēs ejam uz muzejiem, lai cik tas nebūtu varbūt jocīgi. Un man pat ir bijuši cilvēki, kas saka, ko tu tur eji, vai tu tiešām muzejas neizredzējusi. Un tā, bet jā, drusciņi varbūt mieru un klusumu varbūt gribētos. Mieru un klusumu, nu muzejs vairs nav ne miera, ne klusumu mājvieta. Mums ir tik ļoti daudz apmeklētāju, un mums ir tāda kustība muzejā, ka izejot cauri ekspozīcijām, vien jau mēs redzam, ka nekāda klusuma nav. Un galīgi nav klus muzeja naktī.
Un, es zinu, ka daudziem ļaudīm tas ir piedzīvojums. Varbūt viņi vienreiz gadā uz muzeju aiziet un palūko mūsu vērtības, bet pašiem muzejniekiem tā muzejniekiem ir trakanakts. Tas ir pārbaudījums, jo nu, ir tā, ka katrai telpai ir sava, teiksim, noslodz iespējama. Un ir, nu, diemžēl muzeja naktī tā noslodz ir pārāk liela. Un es pasaku godīgi, man pašai muzeja nakts ļoti nepatīk. Man, bet nu muzeja nakts atkal tuvojas. Bet muzeja nakts tuvojas, jā. Nu un mēs, protams, gatavojamies. Tā ir liela gatavošanās un organizācija, lai šo muzeja nakts noorganizētu. Mar, vēl viens fragments no pašas pirmās muzeja nakts 2005. gada 15. maijā. Un šeit būs... Tā bija ļoti jauka muzeja nakts, starp citu. Tad mēs tuņās arī maz fragmentu redzēsim. Panorāmas sižets autors Andrejs Volmārs, un šeit mēs arī redzēsim un dzirdēsim akadēmiķi Jāni Stradiņu. Arī viņš šajā pirmajā muzeja naktī bija tieši Nacionālajā mākslas muzejā. Fragments. Muzeju atvērto durju nakts Latvijā notika pirmo reizi. Eiropā tas nav jaunums. Ideja atceļojusi no Francijas, kur šādas akcijas notiek jau ilgāku laiku. Katru gadu francūži aicina arī citas valstis pievienoties. Iepriekš Latvijā baidījušies, vai muzejiem īsā laikā nav pārāk daudz svētku. 18. maijas taču ir Starptautiskā muzeju diena. Izrādās, muzeju nakts sniedz jaunas komunicēšanas iespējas ar apmeklētājiem. Tā tiešām ir šo jauno formu meklēšana, nenoliedzami, bet šobrīd mūsu šī vakara pieredze rāda, ka varbūt mūsu muzeji nav vēl ar savām jaudām, ar savām iespējām pilnībā simtprocentīgi gatavi šādiem pasākumiem, jo tas apmeklējumu pieplūdums ir vienkārši neiedomājami liels. Man liekas, ka naktī muzeji ir mazliet savādāk, bet galvenais tā publika drusku cita. Un te uzreiz tas vairs nav muzejs, tāds nekustīgs muzejs, bet tas ir tāds, zināmā mērā, tāds happenings. Redzēt šo cilvēku sejas, redzēt jaunas izstādes, kā katrs muzejs ir gatavojies. Akadēmiķis Jānis Stradiņš, nu mēs dzirdam, viņš atzinīgi vērtē šādu tradīcijas aizsākumu. Akadēmiķis Jānis Stradiņš patiešām bija mūsu muzeja apmeklētājs un cienītājs ļoti un ar ārkārtīgi tādu ieinteresētību visiem mūsu un ļoti atsaucīgs galvenais, jā. Tā kā, jā, bet tā pirmā muzeja nakts, kurā mēs piedalījāmies, tur bija tiešām, un man ļoti daudz mākslinieku atbild, ir teikuši, ka tur bija brīnišķīga atmosfēra, es gan šeit arī diezgan kritiski šai sižetā izsakos, bet bija brīnišķīga atmosfēra tādā ziņā, ka mēs tur arī maz kafēnīci bijām uzrīkojuši, jā, un tie cilvēki nāca un teica, ah, kad mēs te gribam izbaudīt to, pēc tam izbaudīt. Baudīt praktiski vairs nevar neko, jo ir tikai cilvēku plūsma liela. Vēl viens Māris tās, kur es šodien gribu pieminēt, un arī tādēļ, ka noskatoties Kristīnas Želves filmu Mērijas ceļojums, man ļoti interesē arī Mērijas Grimbergas stāsts, un jūs viņu esat satikusi dzīvē, un arī pat kā darba kolēģis, saprot, kādu brīdi bijāt kopā. Pusotra gada. Un tas arī stās par Grosvaldu dzimtu, par kur jūs daudz ar esat runājusi. Šeit būs arī maz fragments no 2006. Gada panorāmas, tā autori Karīna Rubene. Stās par to, ka bez Grosvaldu dzimtas nav iedomājama Latvijas diplomātija un 20. Gadsimta sākuma kultūra vide. Fragments no 2006. Gada. Piemiņas plāksne ar Grosvaldu dzimtas vārdu jau kopš ceturtdienas rotā Aspazijas bulvāra 20. Nama sienu. Tā ir ēka, kur savulaik mitinājās Rīgas Latviešu biedrības priekšsēdētājs, advokāts Frīdrihs Grosvalds un viņa bērni, izcilais gleznotājs, karavīrs un diplomāts Jāzeps Grosvalds, Latvijas sūtnis Eiropas valstīs un triju zvaigžņu ordeņa komandieris Oļģerds Grosvalds, kā arī tautas daiļamatniecības popularizētāja Mērija Grīnberga. Par šo dzimtu vajadzētu laikam zināt to, ka viņa bija no tādas inteliģences, labu manieru un eiropeiska bērienu cilvēki. Šie cilvēki bez šaubām bija neatsverami kultūra vides veidotājs. Tas bija tas raugs pamats,
tas impulss, kas deva attīstību visam. Jāzeps Krosvalds tiek uzskatīts par modernisma aizsācēju latviešu glezniecībā. No vienas puses viņš bija izteikts Eiropas mākslinieks, kas prata apvienot tradīciju ar jauninājumiem, no otras puses nacionāls mākslinieks, jo redzēja un tēloja lietas, kas ir būtiskas viņa tautai. Ieraugot viņa veco bēgli, es nezinu, tas ir kaut kas, kas atsaucas uz cilvēku, un tu sajūti tādas būtiskas lietas kā tautas likte. Mēs reizēm par to runājam ļoti virspusīgi, bet ir šī sajūta, ir šis nervs. Šobrīd es praktiski nevaru iedomāties nevienu izstādi, kur mēs rādītu 20. Gadsimta sākuma un 10. Gadu mākslu bez Jāzepa Grosvalda. Nu, arī ieskatām par Grosvaldiem pēdējā laikā runāts daudz. Mans stāsts vairāk ir par Mēriju Grīnbergu, vēl jau vairāk jūs viņu dzīvē esat satikusi. Kāda viņa jums šodien palikusi prātā? Un tiem, kuri varbūt vēl nezin, viņai ir šī lielā loma mūsu mākslas kolekcijas saglabāšanā. Viņai ir fantastiska loma, un praktiski es varētu teikt, ka es arī to viņas nozīmi, protams, tikai ejot gadiem sapratu un līdz galam izjūtu arī. Un šobrīd es to izjūtu, šo viņas nozīmi, nu, man ir tāda, man starp citu, kad es par to runāju, man veļo projām, man ir tāda sajūta, ka man tāds augsts stirpiņas iet pāri ķermenim, jo es kaut kā pārāk izjūtu šo notikumu, jo es nekādi nespēju iedomāties to reālo situāciju, kā viņi brauc ar tām mākslas vērtībām, ko viņi pavada, tur ir vairāki muzeja darbinieki, kuri beigās viņu nav. Pamūk, viņi vienkārši, atdalās, jo viņi saprot, ka viņi ir nokļuvuši, teiksim, rietumu zonā, un viņi vienkārši pazūda. Ja? Un tad ir vienīga sieviete, ja, kura saprot to, ka viņai ir, lai to saglabātu kā vienotu veselumu, tas ir jāatved atpakaļ uz Latviju. Un viņi to izdara un nesaņem nekādu atzinību, tikai sliktumu. Viņa tiek izmest no darba vēstures muzejā, valsts vēsturiskajā muzejā. Un tad viņa tiek vienā brīdī, viņa tiek pieņemta darbā mākslas muzejā, par bibliotekāri. Un tā viņa tur sēdēja, tā es atceros tā bibliotekā. Kā es viņu atceros? Es viņu atceros, ka nu, man ir jāsaprot tas, ka man ir 19 gadi, kad es viņu ieraugu. Ja? Un es viņu atceros, kā skarbu, druknu sievu, nevisai glītu, ja mēs tā godīgi runājam, ja, tādās diezgan, tātad, kā jau es teicu, robustu, un tādās nātnās, ja var drīkst lietot tādu vārdu drēbēs tērptu. Un filmā viņai cigareti bieži bija rokā. Brūnā krāsā tās tie tērpi viņas bija, un nepārtraukt smēķējoši. Un tāpat nebija cigareti, viņas smēķēja papirosu. Un viņai bija atļauts uz muzeja tādām kāpnītēm, muzeja telpās iekšā, smēķēt. Un tad, kad viņa sēdēja uz tām kāpnītēm, nu tā stabīli viņa sēdēja, un viņai apkārt bija tie pelni vienmēr nokaisīti. Ja? Un es uz viņu skatījos un domāju, ārprāts, cik tāda nu tieša un kategoriska un viss. Es taču nezināju, kas viņa tāda ir. Bet, protams, vienreiz, bet viņai lipa klāt jaunie cilvēki. Un tas bija brīdis, kad muzejā ļoti daudz ienāca jaunie darbinieki. Nevis nomainot vecos darbiniekus, bet muzejs bija dabūjis klāt, kā saka, jaunas štata vietas. Un nāca jaunie darbinieki, jo tāpēc, kad arī tajā laikā muzejiem jau tika dot arī citu uzdevumu, un mums bija jāapkalpo tās sabiedrības vēlmes, ja, un tāpēc bija vajadzīgs. Un viņa mani vienreiz uzaicināja pie sevis mājās. Tas tātad bija šeit Bastējiem bulvārī.
un kur lielais milzīgais Grosvaldu dzīvoklis bija kļuvis par komunālo dzīvokli un pie tam dramatisku komunālo dzīvokli. Man pašai bija laime 25 gadus dzīvot, laime pēdiņās dzīvot komunālā dzīvoklī, bet tas, tur, kur es dzīvoju Elizabetes ielā, tas bija pilnīgi absolūti kaut kas pretējs un var teikt, ka tas bija ļoti ekskluzīvs tādā gadījumā. Bet tas, ko es ieraudzīju, nu, tas bija diezgan baigi, bet tad bija tā istaba, kur viņa man ieved, kur viņas mamma, arī Mary Grinberga, tātad Jāzeba Grosvalda māsa, kur viņa gulēja gultā, jo viņai jau bija ļoti cienījami gadi, un kur viņa gulēja tādos baltos spilvenos, ļoti skaisti bija tie spilveni, un tādām, kā saka, izšūmiem, nu, vēl tādām mežģīnēm kādā apkārt, un kā viņa kā tāda parādība man visu laiku atspriekšā ir arī. Jā, tā leģendāra persona, un man patiešām ir ļoti žēl, ka es tai brīdī nesapratu, ka man vajag vairāk no viņas kaut ko izvilkt laukā, jo bija situācijas, kad likās, ka viņa varbūt varētu arī runāt, bet viņa jau praktiski īpaši nerunāja. Māra, mēs šodien raidījumā daudz esam runājuši par citiem, nu ir laiks pienācis arī Māra par jums pašu nedaudz, un tad nu būs maza sadaļa, kur palūkosimies arī periodikas arhīvos un radurakstu arhīvos, un es sākšu ar periodiku, Māra. Varbūt jūs vēl atminat, bet jūsu pirmā publikācija presē ir tuvajā tālajā 1965. Gadā laikrakstā Pionieris. Vai jūs to atminat? Nu, jums tur 10 gadiņi. Pilnīgi ne. Es vispār pat nesaprotu, kādā sakarībā tas tā ir tapusi. Nu, tad es jūs tūlīt apgaismošu. Tātad 65. Gada 5. Marta laikraksts Pionieris. Un citāts. Vladislav, mēs izlasījām par tevi avīzē. Kāpēc tu tā dari? Arī mūsu klasē ir nesekmīgie, bet tāds, kāds esi tu, nav visā mūsu skolā. Palūkojies uz saviem klases biedriem, viņi taču nevizinās stundu laikā ar autobusu. Viņi mācās daudz labāk par tevi. Domā, ka tu tā nevari? Vari, tikai vajag gribēt. Mēs ļoti vēlamies, lai tu, Vladislav, atgūtu biedru uzticību. Māra Lāce, Silva Tukiša, Dundagas vidusskolas, 4. A klase, un rakstam virsraksts ir uzticība jāatgūst. Kaut kas nāk tagad atmiņā? Pilnīgi nekas. Es pat tādu Vladislavu nezinu, kas tas tāds ir, jo mums klasē nebija Vladislavs. Ne, tur no tā konteksta spries, ka jūs kādā avī, nu, esat izlasējusi, ka viņš tur tāds nerātnis puika, un tad jūs tagad pamācat viņu, kā uzvesties. Nu, jā, nu, vispār jau diezgan briesmīgi, ja tā godīgi runā, nu, tāda pamācīšana jau viss skan. Ceturtajā klasē. Un ceturtajā klasē, nu, es domāju, ka tur ir ļoti piestrādājusi skolotāja pie šīs tapšanas, jo, nu, nekādi es nespēju iedomāties, ka ceturtās klases skolnieks var pats izdomāt, ka ir jāraksta šāds te, nu tāds, šādi norādījumi, ļoti augstos toņos izteikt norādījumi kādam puikam, kurš ir nerātns. Jā, bet nu tā, kas ir, tas tā, tas ir. Ir bijis. Kas ir, tas ir. Māra, no Dundagas laika, no jūsu skolas laika, jūs mācījāties Dundagas pilī. Droši vien viena skolotāja mēs šodien pieminētu, un tā ir zīmēšanas skolotāja Valija Purmale, kurai droši vien, nu jūs to zināsiet labāk, protams, ir bijusi tāda svarīga loma, ka jūs no Dundagas nokļuvāt Rīgā un visā šajā mākslas pasaulē. Tieši tā, viņa ir mana tiešām brīnišķīga skolotāja. Kaut gan es gribētu atzīmēt, ka man Dundagas skolotāja laikā, kad es mācījos, bija vesela virkne ļoti labu skolotāju. Un mums, pieņemsim, es literatūras skolotāja, kas bija arī man klases audzinātāja, Inārija Siliņa, viņa, protams, bija obligātā programma, bet viņa
mums stāstīja tai laikā un runāja par Ziedoni, par Vācieti, par visu, veda uz dzejsdienām, kas notika Ernests Dinsbergs muzejā Kubels skolā, un man pat ir mazs dzejoļu krājumiņš ar Jāņa Petera autogrāfu toreiz, tas tā likās ļoti romantiski un skaisti, kad saprotiet, kad dzejnieks var teikt atspiedies pret kādu tur kapa krustu, ja, lasam dzejoļus mums, ja, un mēs toreiz literatūrā bijām ļoti, teiks, tā iesvaidīti, tieši pateicoties dēļ savas skolotājas. Un tieši tāpat kā arī matemātikas skolotāja Elga Ābola, viss, es uzskatu, ka bija ļoti labs līmenis. Un zīmēšana, nu zīmēšana, tas bija tāds priekšmets, kur vairāk bija tāds brīvības un nebija tik stingras šīs programmas, ja. Bet mūsu mākslas vēsture parādījās 9. Klasē, un Valija Purmale lasīja šo priekšmetu. Valija Purmale, tā tad ir gleznotais Līgas Purmales mamma, nu to es gribētu arī šeit piezīmēt. Un man pirmo reizi, es kaut ko tādu, es pēc tam nebija mākslas muzejā bijusi. Un tāda interese man pēkšņi pavērās, ka kaut kas ir tāds, kas izskatās savādāk nekā es to ikdienā redzu, jo man vecāki ar tādām lietām nebija saistīti, nu tā kā nemaz. Un es viņai jautāju skolotāju, vai to var arī mācīties. Viņa teica, jā, protams, mākslas akadēmijā. Nu un tā es tur nokļuvu. Un tā es izdomāju 9. Klasē, un man nekas vairs nespēja pārliecināt par pretējo. Bet pirmie gadi jums Dundagā vārdi tiešā nozīmē aizrit gluži vai meža vidū, jo tikai vēlāk jūs pārcelties uz Dundagas centru, un bērnība aizrit kopā ar māsu Ēriku, kur es arī šodien noteikti gribu pieminēt. Ērika Rostoka, arī tad, kad es strādāju Latvijas televīzijā Zaķusalā, bija mana kolēģa, un man liekas, jūs esat kaut kur ļoti līdzīgs gan vizuāli, gan raksturā, jo es atminu, Ērika bija režisori, viņa nodrošināja pie pults, lai visi raidījumi sāktos laikā, un ja tā ierakst kaset bija jāatnes 8:00, tad 8:00, nevis 8:01. Tad varat iedomāties, kā bija dzīvot ar tik, teiksim, precīzu un visu, no visiem prasošu māsu. Darbu, labu darbu, tādu māsu dzīvot. Jā. Tā kā viņa man tāda skarba. Bet mēs visi laikam tādu paskarbu esam, neatteidzim tā. Bet es skatos, jums ar, nu, ne gara, bet bija televīzijas pieredze, raidījums Mākslas pasaule, Tatjana Sute un Sarmīta Sīle. Jūs esat rosinājusi ar tā kā televīzijā. Starp citu, Latvijas televīzija taisīja ļoti garus un pamatīgus sižetus vai par izstādēm, vai par atsevišķiem māksliniekiem, un nu, viņi iesaistīja arī muzeja darbiniekus, ja, šo sižetu veidošanā, un tā pieredze bija, un pie tam liela. Un Māra vēl arī mazāk, ka šai redījumā ierasts radurakstu sadaļa. Sākumā man likās, ka es īsti neatradīšu neko, bet uz beigām atradu šķiet vairāk nekā es pat varēju iedomāties. Pirmais ir stāsts, kas man palīdzēja tālāk parakties un atrast jūsu lībiešu saknes, ir stāsts par jūsu veco tēvu Alfredu Štobi, mammas tēti, un viņa mūžs gan nebija garš, viņš iet bojā 1919. Gadā. Es atrodu arī tā presē 70. Gados gan padomju karogs tausos ir vairāk raksti. Nu, šajā padomju presē jūs tas vecais tēvs, nu, viņš ir uztaisīts par lielāku sarkano un komunistu nekā Ļeņins bija. Bet jā, tas, ko es šeit izlasu, ka viņš ir bijis strēlniekos un viņam ir bijusi darba ļaužu sociodemokrāta šūniņa. Un 19. Gadā vācu baroni un faktiski vācieši viņu un vēl vairākus kolkas zvejnieks un tā tālāk nošauja. Tas garais stāsts kāds ir īsumā, cik jūs zināt? Jā, tas stāsts tāds ir, un varētu teikt, ka man senčos ir milzīgs revolucionārs, bet patiesībā jau tas tā līdz galam tā nemaz nebija. Es atradu arī vienu bildīt, tas ir viņš vai jums tā nebija? Jā, tas ir viņš. Jā. Mm-hmm. Jā.
Viņš pieslējās šīm kreisajām idejām, kas tai laikā diezgan bija populāras, un, protams, ka visa tā vide, kur viņi dzīvoja, viņi, protams, bija salīdzinoši samērā nabadzīgi, jo tā tomēr bija šī zvejnieku, jā, visa šī vide. Un bija vācu baroni un Dundegas pilī, tātad visa šajā reģionā bija šie vācu baroni un tā kā viņi bija, tā kā vietējie iedzīvotāji bija 5. Gadā arī Dundegas pilī diezgan padedzinājuši, tad mēs varam saprast, cik saspīlēts vispār bija attiecības šajā reģionā. Un, jā, tad, kad ienāca tajos juku laikos, tieši 1919. Gadā Fonder Golds bija arī Dundegā un kopā ar baronu Ostensaken dzimtas tur pārstāvjiem, jā, 11 vīri tika attiecīgi. Te ir minēts, ka tieši tie Ostensaken barona cilvēki ir jūsu veco tēvu nogalinājuši. Jā, tieši tā. Tā tas arī ir. Bet, nu, kā man viens radinieks pa pusaudzi savā laikā teica, nu, laikam nevajadzēja ar tām sarkanām flagām staigāt. Bet, nu tāds ir, tā bija tā vēlme, lūk, mēs pārveidosim pasauli, mēs savādāk veidosim, un tā nu ir, un tā mana mamma palika bez tēva. Nu, tā tas ir. Bet lūk, šis stāsts par jūsu veco tēvu Alfredu Štobi man palīdzēja tālāk palūkoties par viņa izcelsmi, un tur es redzu, ka jums ir, nu, pamatīgas lībiešu saknes. Šeit Mārno mūsu sarunas, lai jums paliek, tas būs šī vecā tēva Alfreda kristība ieraksts, kur ir skaidri redzams, ka viņš nāk no Pitraga randu mājām, un te redzam arī viņa vecāki. Te būs jūsu arī vectēva Kārļa Štobes kristība ieraksts tālajā 1865. Gadā Irbes ģipkas kolkas draudzē atkal parādās Pitrags un šī randu māja, un tur arī viņa vecāki, un te būs laulības jūsu vecmāmiņai un vectētiņam, un atkal šeit ir Pitraks, un te ir Līgavas vecāki Didriķis un Marija un Jānis un Trīne un Pitraks Sīkraks. Man šo redzot nav nekādu šaubu, ka jums ir pa mammas līniju, nu, ļoti pamatīgas lībiešu saknes, un tas, ko jūs šovasar varat darīt ar mazbērniem, es jums izrakstīšu tās vietas, kur jūsu, tur vismaz es atradu 8 vecmāmiņas un vecostāvus, kuri dzīvojuši un kartējas paskatījos, dažas mājas ir vēl palikuši. Jūs varat izstaigāt šovasar visas savas lībiešu takas, Māra. Fantastiski, jo es tiešām neesmu pati neko tik daudz darījusi savas dzimtas pētniecībā, nu, jāsaka, ir jūs esat fantastiski darbu izdarījis. Un jums būs, un man ir pārsteigumi vēl milzīgi. Parādīšu senākais jūsu sencis reti, kuram to var atrast, ir no tālā 1668. Gada Taizeļu Bērtulis, toreiz vēl uzvārdi nebija, bija tikai mājas, tā kā jums jārezervē kādu nedēļu, lai jūs iepazītos ar savām 16 vecmāmiņām un veciem tēviem, Māri. Paldies. Māris, mēs teikšu ļoti, ļoti lielu paldies šodien par dalību raidījumā Laikmat kruspunktā. Paldies. Uz raidījumu viešu šodien bija Nacionālā mākslas muzeja direktora Māra Lāca. Māra, liels paldies jums par sarunu. Paldies. Par skaņu šodien gādāja Toms Šits, Ines Štrāli, Nora Mitspapa, Rebeka Rozentāle. Paldies arī Latvijas Nacionālajam arhīvam. Raidījumu producenti Ilza Agina, pie mikrofona bija Arnis Krauze. Turpiniet klausīties Latvijas radio.